Sarunas krievu valodā, uz ielas, veikalā, autoostā, ar svešiem vai savējiem – tā ir Daugavpils ikdiena. Vairāk nekā pusi iedzīvotāji te ir krievu valodīgie. Latviešu valoda nepieciešama tikai oficiālajai saziņai ar pašvaldību. Un ja nekāda darīšana tajā nav, vietēji apstiprina – bez latviešu valodas var iztikt. Kāds noskaņojums Daugavpilī ir pirms gaidāmā referenduma par krievu valodu kā otru valsts valodu, skaidro devās Liena Barisa. Saskaņā ar statistikas datiem latviešu Daugavpilī ir 17,7%, tātad mazāk nekā piektā daļa. Toties krievu tautības cilvēku šeit ir vairāk nekā puse. Diezgan daudz ir arī poļu. Tāpēc nav nekāds pārsteigums, ka krievu mēli šeit var nākties dzirdēt biežāk nekā latviešu. Arī mūsu uzrunātie daugavpilieši visbiežāk lūdz sarunu turpināt krieviski. 81 gadu vecais Aleksandrs Raševskis uz šejien atbraucis 50. Gados no Krievijas. Vai krievu valodai vajadzētu oficiālu statusu, viņš gan nav pārliecināts. Es nezinu. Es taču neko nenosaku. Bet latviešu valodu zināt? Nē. Un var iztikt? Protams, šeit taču visi runā krieviski. Bet ja domē kaut ko vajag? Ko domē? Man domē neko nevajag. Arī citi atzīst, bez latviešu valodas iztikt var. Tomēr balsojums referendumā par krievu valodu kā otro valsts valodu nevienmēr tāpēc ir pašsaprotams. Man jau nav tiesību balsot. Bet ja būtu? Es skatījos, ka Krievijā prasa, lai iebraucēji zinātu krievu valodu. Tad es droši vien teiktu, ka šeit visiem jāmāk latviešu valodu. Es jau esmu pensionāri, man vairs nevajag, bet es ļoti nožēloju, ka pazaudēju laiku, neiemācījos. Daudz biežāk gan var sastapt neapmierinātos, kas oficiālo statusu krievu valodai redz kā pareizāku risinājumu. Argumenti katram savi, citam tā ērtāk un emocionāli tuvāk, pat ja zina arī latviešu valodu, bet kādam vienkārši nav citas izejas. Man aptiekā zāles pārdod latviešu valodā, bet kas man mācīs latviešu valodu? Bet pats nemācījāties? Mācījos, bet tajos laikos nemācīju. Tā sarunvaloda maz lietu un viss. Cilvēki gan cenšoties sadzīvot, lai arī kādu tautību pārstāvētu. Tomēr no konfliktiem valodas dēļ izvairīties dažkārt nav iespējams. Īpaši tagad, kad gaisotne referenduma dēļ ir ļoti nokaitēta. No sākuma, kad es uz šajien atbraucu no Jēkabpils, tas bija vienkārši briesmīgi. Es krievu valodā zināju varbūt divus, trīs vārdus, bet... Bet, nu jā, ir diezgan nepatīkami, ka tu ieeji veikalā, kaut ko pajautā, un tādas lielas acis sataisa, tā kā, nezinu, tā kā tu ķīniski runātu bez mazai. Nu, bet ir arī cilvēki, kas zina latviešu valodu, un galvenais, lai jau saprotu, man vienalga vai kādā valodā man atbild, galvenais, lai saprotu, ko es no viņiem gribu. Ja par referendumu iznākumu valstī kopumā šaubu gandrīz nav, ir uzmējams krievu valodu noteikti kā otro valsts valodu tiks noraidīts, situācija Daugavpilī nav tik viennozīmīga. Daudzi uzrunātie, kas atbalsta valsts valodas statusu krievu valodai, gan nav pilsoņi. Tomēr pirms referenduma savākto parakstu skaits 27,857 apliecina, ka arī balstiesīgo iedzīvotāju vidū šai idejai ir daudz atbalstītāju. Tā ir trešā daļa pilsoņu šajā pilsētā. Liena Baris, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.